Pirmo reizi kopš neatkarības atgūšanas ik viens Latvijas iedzīvotājs var iegādāties valsts vērtspapīrus krājobligācijas. Līdzīgs noguldījuma instruments jau vairākus gadus darbojas Lietuvā, kur iedzīvotāji valsts vērtspapīrus pērk diezgan aktīvi. Kā pie krājobligācijām tikt Latvijā, kādu nākotni šim pasākumam prognozē eksperts, un vai iedzīvotāji gatavi ar šādiem nosacījumiem aizdot valstī naudu, stāsta Līva Raukvergere. Valsts krājobligācijas būtībā ir naudas ieguldīšanas veids. Cilvēks uz noteiktu termiņu, kas var būt no pusgada līdz 10 gadiem, nopērk no valsts vērtspapīrus un termiņu beigās saņem atpakaļ ieguldīto naudu plus peļņas procentus. Finanšu ministrija uzskata, ka tas ir pats drošākais naudas ieguldīšanas veids, jo valsts uzņems pilnas garantijas. Iegādes apjoms arī ir salīdzinoši, sākot no 30 latiem, kas ir minimālais apjoms, tālāk var līdz pat 49 tūkstoši vienā reizē iegādāties, un te limiti nav reizēm, tā kā, kam ir vēlmi iegādāties lielas summas, to var izdarīt ļoti ātri arī. Pagaidām valsts krājobligācijas var iegādāties tikai internetā. Ja ir tāda vēlēšanās, jāiet mājaslapā www.krājobligācijas.lv. Šeit uzreiz ir redzami obligāciju piedāvājumi, kā arī procentu likmes, un arī atrodama video pamācība, kā obligācijas iegādāties. Īsumā jāizvēlas krājobligāciju termiņš, jāievada izvēlētā ieguldījuma summa, jāpārliecinās, ka piedāvātā procentu likme tiešām apmierina un jāveic pārskaitījums no savas internetbankas. Tiek piedāvāti fiksēti peļņas procenti 0,3% obligācijas pērkot uz gadu, 1,8% un 3,25% pērkot attiecīgi uz 5 un 10 gadiem. Ja mēs skatāmies uz īsākiem termiņiem, protams, ka likmes ir šķietami zemas, tomēr, ja mēs skatāmies, kāda ir arī banku piedāvājumi, piemēram, par depozītiem, tad šīs likmes ir apmēram tādā pat līmenī vai garākiem termiņiem pat krietni augstākā līmenī. Ja vēlaties ieguldīto naudu atgūt pirms noteiktā termiņa, atpakaļ saņemsiet tikai pamatsumu bez uzkrātajiem procentiem vai atsevišķos gadījumos kopā ar nelielu uzkrāto procentu daļu. Ekonomists Edmunds Krastiņš pozitīvi vērtē jauna uzkrājuma instrumenta veidošanu, taču lielus panākumus tam neprognozē. Racionāli domājošam cilvēkam pie pašreizējām procentu likmēm diez vai šis instruments šķitīs īpaši pievilcīgs, jo noguldot 100 latus uz gadu, nu, saņemam 30 santīmus. Tas ir apmēram bankas pārskaitījuma vērtība, līdz ar to faktiski nesaņemam neko. Uzrunātie rīdzinieki par krājobligācijām ir dzirdējuši, taču pagaidām tās iegādāties neplāno. Varbūt tie, kas vairāk tajā lietas kursā ir, varbūt jā, bet tie, kas, kam tas ir galīgi jaunums, nu nezinu, kamēr iemācīsies apgūs. Nu, bet tas jau laikam tālāk tie, kas ir jaunāki, kas ilgāk nākotnē, tas ir perspektīvā. Nu, mums jau pensionāriem laikam nekas no tā nav. Pats neesmu iegādājies, bet droši vien jau nekas slikts nav. Valsts, ja valsts tādā veidā var kaut ko dabūt, kaut kāds droši vien brīvs finanses. Tad tas jūsuprāt ir vairāk ieguvums valstī vai cilvēkā? Es domāju, inicējot to procesu valsts, dzējot droši vien valstī. No krājobligācijās iegūtās naudas valsts plāno sekt savus parādus un izsniegt jaunus aizdevumus. Šos vērtspapīrus nedrīkstēs pārdot tālāk, toties varēs mantot. Ar laiku paredzēts, ka krājobligācijas būs nopērkamas arī Latvijas Posta nodaļās un sāktas sarunas arī ar Komercbankām. Līva Rauhvarga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.